atbalsta Rimgas Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Ļoti svarīgs paziņojums. Es gaidu aiz zaļajām durvīm visus džekus, kuriem ir otrās pusītes ieradušās. Šobrīd tagad? Šobrīd tagad. Nu tad visi džeki dodamies pie zaļajām durvīm, jā? Ja? Visi, kuriem ir tās otrās pusītes, arī pujāts. Precētos arī? Arī precētos. Dodamies! Klau, klau! Palčo! Tikmēr divi, kuriem nav, spēlējiet meterēm mūzikas. Ko mēs spēlējam? Kas es varbūt tā varētu pateikt, ka viņa skatītāji Britvā ir apsolījis nodziedāt arī kādu ļoti skaistu dziesmu, kas sauc Nogali mani skaisti. Nevis Nogali mani skaisti, bet Killing me softly. Redz, es biju nākamā pēc sarakstam. Ai, ruskis kā vienmēr paspēdus priekš. Pagaidiet, mums ir ļoti svarīgs notikums, kurš tūlīt būs. Bet tad jāiet skatīties, kas tur būs. Es domāju, ka tas ir šeit sastāvs. Es vienīgi Lolo, pica. Tātad. Lolo, pica! Katrs paņemam picu. Jā, pagaidz, kādi mēs bildi taisam. Tu līdās. Aha, kā mēs šeit? Skatāmies paņemam. Visi sastāvies tuvāk. Un rokas kopā. Ei, tu! Vēl tikai mēs testījās lopāk! Nu labi, vēl. Tu arī skaties? Arī. Es jau visu reizi ar šo reizi. Nu, paskatās vēl reizi. Šis pārsteigums ir jāpaspēj. Tātad šajās 7 minūtēs vienkārši dodamies lielajā zālē, krītam uz ceļiem un pasniedzam šo pārsteigumu. Mēs vēl sīkoni, ko tu darām zikālēs. Bet Kari, ja man ir sieva, ko man darīt? Tādā rindiņā lūdzu šeit pirmā meitene, pieņemsim šeit, un tādā pusaplītī tādā. Tādā lūdzu sastājamies, jo rekur meitenes nāka čurpa šeit, tā turpinam šo tāplīti. Jo, teiksim, šis te mirklis gaidam ruski ar svinīgo mūziku. Britāniks rokvērts. Labi, es aicinu visus džentlmeņus doties pie savām sievietēm. Nostājamies sākumā pretī. O, labs! Nu, ir visi. Dodamies uz celīša. Nu, tad rādām, ko... Un šī nav kārtējā salaulāšanās mums dzīvoklī, kas jau ir kļuvis par tradīciju. Lai gan ir, īstenībā ir, un lielākais atbalsts mūsu šai salaulāšanās tradīcijai mūsu dzīvoklī šobrīd ir pica Lulu. Pasūtiet pica sirds formā un arī jūs saņemsiet šādu salaulāšanās gredzenu. Atbalsta Rimgas Plus un pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.